Mēs atgriežamies arēnā Rīga plus 21 pret Irānu. Latvijas izlase ir vadībā, gaidām otro puslaiku. Šobrīd esam satikuši Kristapu Janičenoku. Prieks to redzēt arēnā Rīga. Labvakar. Labvakar. Prieks atgriezties arēnā Rīga. Nu jā, diemžēl tu nevar būt laukumā par tavu traumu pēc tam, bet sākumā par pirmo puslaiku. Kā tev priecēja? Varbūt vai redzēja vakardienas spēli un šodienas spēli un kādu no iepriekšējām piecām spēlēm es redzēju? Tas ātrāk sāc runāt, treni. Ir tā, ka vakardienas spēle bija laba deja. Un es tā īpaši fonā gāju, bet es baigi neskatījos. Es zinu, ka mēs vinnējām un mēs labi spēlējām. Un šodien es pirmā puslaika tieši to pašu varu teikt. Dejas nebija, bet spēle ir laba nu, no mūsu puses. Mēs esam daudz labāk un arī to parāda rezultāts. Nu, tu biji viens no... Es gribētu to salīdzināt ar investoru. Tādā ziņā, ka tu biji viens no tiem basketbolistiem, kurš palīdzēja Latvijas uzsai izcīnīt šīs tiesības spēlēt Rio kvalifikācijā. Tagad, diemžēl, tev ir savainojums, tu no visu noraugies no malas. Kā ir vērot savus džekus no malas to spēli skatīties? Nu, tas nav viegli. Tas nav viegli sevišķi tad, kad tev ir trauma. Un, nu, tu pat teoretiski nevar palīdzēt fiziski. Tā kā, nu, tas nav viegli, bet tas ir profesionālais sports. Un, ja tu pat to daudz tā kā domās, nu, tad tu vēl tajā bedrē dziļāk kritīs, tāpēc es smaidu. Jā. Noteikti viena no lietām, kas palīdz, tā ir makšķirēšana, cik es redzēju bildes, cik daudz tu makšķirē un cik daudz tev ir jāiziet rehabilitācijas procesu. Es noteikti rehabilitācijai pievēršu lielāku uzmanību nekā makšķirēšanai, ja? Bet jā, nu makšķirēšana ir tas, ko es šobrīd varu tā kā vairāk darīt jo no basketbola, un es arī to izbaudu pilnu klapi, ja tā drīkst teikt. No lielākais loms? Ko tu esi noķēris? Es nesāku šitos. Nē, ir okay. Par savu rehabilitācijas procesu, kāda ir tev galvenie uzdevumi, cik bieži tev ir un kas tev ir jādara? Tev katru dienu vairāk treniņi un kā tu varētu būt atpakaļ pa laukumā? Katru dienu viens treniņš, bet nu, tāds jaudīgs garš treniņš visām muskuļu grupām un arī, protams, ahilam. Esmu it kā teoretiski tam laikam pa priekš, tā kā tu visi kārtībā un pa laukumu, kad es būšu laukumā, to es nezinu, tas jāvadās pēc sajūtām, pašsajūtas, kā tas būs, kā attīstīsies viss un es nezinu, es ceru sezonas sākums, varbūt 2-3 nedēļas no sezonas sākuma, bet nu es nezinu, tev grūti spriest to, lai spriežu daktēt. Par Latvijas izlases pretiniekiem Rio kvalifikācijā. Pirmais ir Japāna. Cik daudz tu zini par šo komandu un nav noteikti nācies spēlēt nekad, vai ne? Pret Japānu ir nācies spēlēt kaut kādās junior izlases pieaugušo basketbolā, nē. Nu, kas noteikti ir Japāna maza izlase, ļoti ātra izlase. Es nezinu, kāda leģionāra ir, bet ļoti ātra izlase un met 3,5 metiens. Japāna. Nākamā spēle pret Čehiju. Saki, tu arī atceries spēli pret Čehiju, tu negribi to atcerēties, tieši tā. Bet vai tas nedaudz nenāk par labu mums, tas, ka tā pēdējās atmiņas pret Čehiju ir tāds, ka mēs kārtīgi dabūjām iekšās, un tas varbūt būs tas mums motivējošs soli? Pirmām kārām tas bija gadu atpakaļ. Tas bija gadu atpakaļ. Ko šeit negribi? Tas bija gadu atpakaļ, un es nezinu, viņi ir profesionāli basketbolisti, mēs esam profesionāli basketbolisti, un es domāju, ka nu, tas tādā sēdz puika līmenī varbūt būt kaut kāds motivācija. Es domāju, ka nē, tā ir jauna spēle, tas ir jauns gasts, tā ir jauns mērķis, un Čehija ir laba komanda, ļoti labi spēlētāji, 2-3 izteikti Eiropas zvaigznes. Es jautāšu par tevi, vai tu atceries, vai tu varētu nosaukt kādu vienu vai divas vai trīs spēles, kur tev bijušas tādas trakākās kā basketbolistam esot laukumā, kad tā atmosfēra tribīnēs ir ļoti traka. Vai tu atceries tādu vienu vai trīs spēles? Nu, varētu atcerēties, teiksim, spēli pret Franciju, kur bija pagājuši, kad runājam izlases kontekstā 27 tūkstoši. Tas ir, manuprāt, traki, jebkurā līmenī, jebkurā basketbola spēlē. Tā kā, jā. Jā, viena no lietām ir tad, ja mēs nonākam līdz Serbijai, daudz tieši runā par to. Pret Serbiem viņu mājās tas ir ļoti liels pārbaudījums. Kā domā, kā mūsēji tiks galā? Manuprāt, labā ziņa ir tā, ka arvien vairāk mūsēji jau spēlē augstā līmenī un viņam ir savā ziņā pieraduši pie tā. Jā, noteikti, jo tas ir katra, es domāju, katra sporta ir sapni spēlēt liels aurojošs auditorijas priekšā. Un tas ir tikai vienīgi plus, un es domāju, ka tur ir tā motivācija, ko tu gribēji sameklēt Čehijas zaudējumā, bet šeit pilnā zālē, Serbijā pilnā zālē, es domāju, ka motivācija nebūs jāmeklē, un mums ir pietiekoši psiholoģiski spēcīgi spēlētāji, kas tieši notiek uz serbu fanu izteiktās fanošanas par savu komandu, gūs kaut kādu enerģiju, un es domāju, ka ja mēs tiksim tur, tad tas nebūs traucēklis, tas būs tikai tāds pozitīvs, tas lādiņš, un
un ļoti, ļoti, ļoti laba pieredze visiem. Mums varēja būt tu izlasē, mums varēja būt Borziņas, mums varēja būt arī Dāvs Bertāns, nu vēl varētu saukt, kā būtu, ja būtu. Bet kā tavuprāt, kādas ir mūsu priekšrocības ar tādu sastāvu, kādu mēs brauksim uz Serbiju? Ir tā, ka tā ir viena spēle. Nē, nu labi, trīs spēles, un tajās spēlēs var viss notikt, ja būtu varbūt pilns. Pilns sastāvs būtu pavisam savādāk, un var, es neņemos teikt un apgalvot, ka būtu labāk, tāpēc, protams, kaut kāda pārliecība lielāk būtu jums, žurnālistiem un skatītājiem, bet es domāju, ka šobrīd ir spēlē ļoti labi un jauni džeku, kas cīnās, un varbūt viņi nevar redzēt to punktu ailītēs vai atliekušās bumbās, bet, ka viņi iziet laukumā, es redzu, ka viņi cīnās, un viss super. Kurš no izlases džekiem visvairāk progresējis, tavuprāt? Tā pamanu zācis, tagad skatoties. Ādri. Andžejs. Andžejs Pasečnīgs, jā? Jo tāds, kāds viņš bija VF, es atceros, ka viņš nevarēja divas laukumas nosvēt. Viņam bija, nebija elps un bija viss kaut kas cits. Šobrīd ir Andžejs, un es esmu sapanājis ar izlases džekiem un treneriem, kad Andžejs rāda ļoti atzīstams sniegumu, un es esmu ļoti priecīgs par viņu. Tagad uzslavas spāņu treneriem. Kā lūdzu? Uzslavas spāņu treneriem. Spāņu treneriem, spāņu gaisam un arī pašam Andžejam. Brauksim uz Rio, tiksimies Rio, ko? Jā, man tikko saņēma uz aizinājumu, brauku uz Rio. Paldies Mārim Jučmanim beidzot, jā, var publiski pateikt. Un jā, nu es ceru, redzēs, vai man sieva akceptēs. Labi, paldies, tas bija Kristaps Janiņš Enoks. Mēs pavisam drīz gaidām otro puslaiku cīņā starp Latviju un Irānu.